Bet ģimnāziju direktori reģionos uzsver, pat laban vissvarīgāk ir saglabāt iespēju katrai skolai pašai noteikt vismaz papildu uzņemšanas kritērijus. Ar dažādiem papildu punktiem vismaz līdz šim reģionos izdevies 10. Klasēs pulcēt pašus aktīvākos audzēkņus ar augstākajiem sasniegumiem mācībās. Turpina Ausmas Prukta Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. Esam nezināmas nākotnes priekšā. Tā iespējamo iestāju pārbaudījumu atcelšanu valsts gimnāzijās vērtē uzrunāto skolu direktori Latvijas reģionos. To pieredze ir dažāda. Rēzeknē iestāju pārbaudījumu uz 10. Klasēm nerīko, Jelgavā kā kuru reizi. Valmierā līdz šim tie ir bijuši katru gadu, bet Liepājā papildu zināšanu pārbaude nav paredzēta. Ir apsveicami tieši tas, ja valsts līmenī mēs domājam par vienādiem nosacījumiem, ja mēs nosakām, ka ir iestāju pārbaudījumi, tad tiešām ir iestāju pārbaudījumi, mēs nosakām, ka nav iestāju pārbaudījumi, nu tad šie iestāju pārbaudījumi nav, bet ļaut tomēr ģimnāzijām savus kritērijus tā kā noteikt. Pats galvenais, ja no mums prasa augstāku rezultātu valsts tīri formāli, ja, tad arī mums ir jābūt kaut kādai iespējai ja tomēr to savu dzīvi organizēt, tūsiņi savādāk nekā šobrīd nezināmi centralizēto eksāmenu sertifikāti. Centralizētos eksāmenus 9. Klases šajā mācību gadā kārto pirmo reizi un tieši tādēļ arī rosināts atcelt iestāju pārbaudījumus. Skolu direktori gaidāmajiem rezultātiem uzticas, taču ir bažas par to procentuālo pielīdzināšanu konkrētai atzīmei. Līdz šim Liepājā pievērsta vērība, lai liecībā un skolas vērtētajos valsts pārbaudes darbos būtu vismaz 6 balles, Liepājā un Rēzeknē 5. Mums nav pagaidām zināms un saprotams, kā darboties ar šiem rezultātiem, kuri parādīsies un kuri būs, jo šie rezultāti arī nebūs zināmi uzreiz, bet tas būs tikai tuvojoties mācību gadām. Mēs neesam Rīgas skola, kur varbūt tās ir 8 vai 10 uz vienu vietu. Apmēram ir konkurss nu, līdz 1,7 priekš Jelgavas, tas ir gana liels. Jo tas nozīmē, ka ir, kas paliek gaidītājos un netiek uzņemti. Nerīgas skolā šie konkursi nav milzīgi, un līdz ar to jau ir vēl būtiskāk, ja šie bērni nāk caur iestāju pārbaudību. Tad mēs pamanām to, kas viņiem ir stiprās puses. Izvēle esam izdarījuši caur iestāju pārbaudījumu, caur piepūli, bet iestāju pārbaudījumu es redzu, ar ko man jārēķinās, maniem skolotājiem jārēķinās pirmajā semestrī vismaz. Visās uzrunātajās gimnāzijās programmās iekļauti dažādu izvēļu grozi, no inženierzinātnēm un medicīnas līdz jurisprudencē un žurnālistikai. Tam pielāgoti arī atsevišķi uzņemšanas kritēriji. Piemēram, daļa gimnāziju papildus atzīmēm vērtē arī sabiedriskās aktivitātes, zinātniski pētniecisko darbību un citus faktorus. Mēs konkursā ņemam nevis vispār visu vidējo apliecības vidēju atzīmi, bet mēs ņemam priekšmetu izlasi. Tur inženierzināt nevieni priekšmeti, humanitārai citi, videi citi, medicīnai citi. Tad ir punkti par olimpiādēm, par dažādu pakāpi. Ārpus konkursa uzņemam skolēnus, kuriem ir labas sekmes, kuri ir piedalījušies dažādos konkursos un olimpiādēs. Gimnāzijās reģionu lielākajās pilsētās katrā mācās vairāki 100 audzēkņu. Vidēji vienā klasē teju 30 skolēni. Līdz ar bažām par iestāju pārbaudījumiem, samazinoties kopējam skolēnu skaitam visā valstī, gimnāzijas uztrauc arī noteikumi par klašu lielumu. Turpmāk tās komplektējot, iespējams būs jāsamazina arī citas uzņemšanas prasības. Ausmas Prukta Kozuli, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija sadarbībā ar Kurzemes TV.